Ja vēsture nav zinātne, vai mēs varam uzskatīt, ka vēsture tad ir, nu, zināmā mērā, tad folklora. Viņa ir kā folklora, kā tautas dziesmas, kurās dažādu cilvēku, dažādu skatu cilvēku vai izpratnes cilvēki apkopo to visu, un tad mēs jau to lasot varam likt kaut kādu bildi kopā. No tā, ko mums vecmāte stāstīja, no tā, ko mums skolā skolotāja stāstīja, no tā, ko mums pastāstīja grāmatā. Tas veido to izpratni par vēsturi. Šausmīgi interesants jautājums izveidojās, un būs arī tāda, varbūt tāda bilde, ko es nebija aizdomājies, tāpēc skatītājiem jāpiedojies, nevarēšu noformēt līdz galam. Bet, principā, folklora ir dziļākais kultūras segments. Un jāsaka, kā tad vispār veidojas kultūra, ka viss tas, ko mēs mācāmies, savā dzīves laikā, es biežāk jau skolā, jo tad mums smadzene ir ļoti pretī ņemoša. Mēs zinām, ka arī jaunībā un bērnībā valodas vislabāk apgūstam un tā tālāk. Viss tas, ko mēs esam mācījušies, mēs to neapzināmies ar gadiem. Daudz, kas pazūd, daudz, ko aizmirstam, daudz, ko vispār brīnīsimies, vai tiešām kaut ko tādu esam mācījušies. Bet tas, kas paliek pāri, kad ir izvēdinājusies, šis izglītības segments, jeb izglītības dotais, kļūst par kultūru. Kultūra, protams, ir viss. Kultūra, atkal es teiktu tā, ka vispār ne, ir absurds, ka mums ir tāda kultūras ministri. Jo kultūra ir tas, kā mēs plānojam savu budžetu. Kultūra ietekmē ekonomiku. Kultūra ietekmē aizsardzību. Kā mēs cīnamies ar savu pretinieku. Kā mēs mākam vest diplomātiskās pārunas. To neviens nevar mums priekšā uzrakstīt. Tas ir tas kultūras segments. Un to aizskāri ļoti tādu interesantu jautājumu par folkloru. Un ko es gribu teikt? Folklora ir spēcīgāka par vēsturi, bet būtībā folklora sevi neietver vēsturi. Folklora ir viss tas, kas paliek mūsos, jo nav fiksēts vēstures datos. Ja vēstures pētnieki tai brīdī, vēsturnieki ir bijuši nevērīgi un kaut ko nav piefiksējuši līdz galam, jeb kaut kur vēsture ir pārrakstīta, jeb ir izrautas kādas lapas puses, kuras mani bērni un mazbērni vairs neizlasīs, bet kuras es tā kā atceros. Tad šis fakts, šie tēli, šie simboli folklorizējas. Un tāpēc mums nav priekšstata vēsturiski par to, kas notika un kāda bija burtnieku pils. Bet mums folklorizējasies ir šī burtnieku pils. Ar savu jēdzienu un ar savu simbolisko nozīmi. Tāpat būs ar Gunāru Asturu. Mums arī tur, tāpat būs ar Helsinga grupu. Ja, līdz šim, protams, vēsturnieki nav pateikuši sabiedrībai, kuri bija KGB aģenti, kuri tika iefiltrēti Helsinga grupā un kuri kopā ar Helsinga grupu it kā tika izraidīti no Latvijas. Tātad arī šie notikumi, ja viņi netiks fiksēti, pierādīti, ja, tātad tad viņi folklorizēsies ar laiku. Tā kā arī mums ne tikai Lāčplēs būs folklorizējies, bet būs folklorizējies arī Gunārs Asturi. Tas ir ļoti interesants jautājums, ko varētu attīstīt pilnīgi atsevišķā raidījumā, bet man arī par to būtu jāpadomā.